Labvakar. Pāvils jau mazliet pastāstīja par mani. Un arī par to, par ko es šodien stāstīšu, bet es vēl mazliet tomēr pateikšu klāt. Mazliet par pagātni. Savulaik esmu studējis gan informācijas tehnoloģijas Vidzemes skolā, gan vēlāk datorzinātnes Latvijas universitātē. Ikdienā man var sastapt teotonikas un datorzinātņu institūtā un reizēm arī Latvijas universitātē. Pārsvarā tas ir rudens semestrs. Un brīvā laikā man pilsētā sastapt diezgan nereāli, jo man vairāk tā kā patīk aktīva atpūta, un tad tur ir gan turisms, gan orientēšanās, gan arī tāda, nu jau laikam mainstreams vairs nav modas lietas slēpņošana, bet nu jā. Bet nu labi, tātad, ja jau mums šodien tēma ir viedais auto, tad kas tad tas viedais auto tāds īsti ir? Un viens no tādiem ļoti izplatītiem stereotipiem ir tāds, ka mēs ņemam auto, mēs ņemam datoru, saliekam abus kopā un būs viedais auto. Nu, vai tur tā īsti iznāk, man liekas, nebūs. Ja mēs tā mazliet pārspīlētu, paņemsim pietiekam lielu auto, ieliksim tur iekšā Deep Blue visu servertā, potrā galā nosēdināsim Mr. Kasparov, viņi tur tad spēlē šak. Nu, it kā daudz gudrības un auto ir, bet vai tur vietējais auto, nu, īsti nezinu. Līdzāk ar to varbūt vienosimies, ka vismaz šīs prezentācijas ietvaros. Ar viedo auto mēs saprotam tādu auto, kurš patstāvīgi un arī kvalitatīvi veids kādu savus pamata funkcionalitātes daļu. Nu, tad attiecīgi jautājums, nu, cik tad tai daļai ir jābūt nozīmīgai. Pieņemsim, ja mums ir auto, kurš māk, mēs viņu nodzinām ielas malā, viņš pats kabatiņā smuki ieparkojas. Vai tas ir vietas auto? Nu labi, varbūt, kad tāds auto, kurš mums automātiski skatīsies, cik mums daudz nokrišķināk uz priekšā stikla, un tur liekas iekšā un ārā kaut ko, skatīsies, kas mums tumšs sabrauc pretī, un slēgs mums ar tālās gaismas tuvām un atpakaļ uz tālām. Vai tas būs vietas auto? Varbūt tāds auto, kurš mums pats var spēja veikt sacīkšu trasi, respektīvi uzbraukt pa ekspīkā. Bet no punkta A uz B viņš uz kādu C punktu nebrauc. Varbūt tāds auto, kuram pietiek divi punkti kartē. No jebkura punkta uz jebkuru. Nu, tas kad ir jautājums, kur var skatīties. Kurā brīdī mēs uzskatām par to viedo. Teiksim, pagājušajā gadsimta 60. Gados, kad uztaisīja pirmos auto, kas varēja paši iepārkoties, viņam vēl piekto riteni aizmugurē ielika. Likās, jā, tiešām vietas. No kādiem ķieģelīšiem tad tas viedēs auto sastāv? Respektīvi, ko tam viedēm auto vajag spēt darīt? Pirmkārt, viņam ir jāspēj uzzināt, kas viņam apkārt atrodas. Kā mēs to darām? Mēs skatāmies. Kaut ko arī reizēm klausāmies. Reizēm arī savožā. Viedēs auto arī. Viņš skatās. Turklāt viņš var skatīties gan tāpat kā cilvēks, pasīvi, redzamo gaismu, infrasarkanu apgaismojumu, gan arī skatīties aktīvi, izstarojot vainu lāzeru starus vai mikroviļņus, respektīvi skatīties šos atstarotos signālus. Un pēc tam, kad tas viss tiek notaustīts tādā vai savādākā veidā, no ieraudzītiem datiem tika būvēts dinamisks 3D pasaules modelis. Ar tehnoloģijām šeit viss vairāk vai mazāk jau šobrīd ir labi. Protams, es nevaru apgalvot, ka pēc 5 gadiem vai pēc pusgada nebūs kaut kas jauns. Un viss, kas jau šobrīd liekas, nu, tas tur tā. Lielāka problēma tieši šajā aspektā ir tāda, ka par maz ir ieraudzīt tos punktus un par maz ir uztaisīt no tā punktu mākoņa 3D modeli, ir jāsaprot, kas tas ir, kur mums ir šie objekti, kas tie par objektiem, lai viņi pārvietojas, kas mums būtu jāņem vērā. Nākošais. Ir nepieciešams zināt, kurā vietā mēs pašlaik atrodamies, respektīvi, kur auto atrodas. Tie, kas ikdienā ar tehnoloģijām ir uz to, uzreiz teiks GPS, viņiem būs taisnība. Lielā mērā taisnība, gan drīz taisnība. Tiešām, jā, arī tādu viedu auto izmanto paudoņu sistēmas signāls, gan jau to GPS, ja nav star, gan arī LONAS vai abus. Citi vēl vainu vēl nav, vai arī nav pilnā apjomā, vai arī ir pilnā apjomā, bet ne mums, tas, kas tur ir beidov. Nu, ja iznāks jums parunāties ar kādu cilvēku, kas par navigāciju ir no otras zemeslodes puses, no Ķīnas, tad viņš teiks beidov. Kas tas GPS? Nu, nē, mums tāda nevar. Vai tas ir vienīgais variants? Nē, tas nav vienīgais variants. Izrādās, ka var diezgan veiksmīgi izmantot arī zināmās vietās uzņemtus attēlus. Tas, ko mēs nu, tādā civilā izpratnē pazīstam kā Google Street View. Kādas šeit ir problēmas?
Pirmkārt, problēmas ir precizitāte. Tie, kas ikdienā lieto GPS, tie zina, ka precizitāte cilvēkam priekš orientēšanās būtu pietiekama. Cilvēkam, kurš vada auto priekš orientēšanās, arī būtu pietiekama. Vai jūs uzticētu savam auto nopārkoties pie alfas stāvokumā, ja zinātu, ka viņa GPS rāda precizitāte 2 metri? Jūs ļautu viņam braukt tur starp diviem Lexusiem? Man reiz domas, ka neļautu. Vai šajā slaidā kaut kas pietrūkst? Nu, principā jau pietrūkst. Es šeit neko neesmu ielicis par inercēlām sistēmām, kuras tiek izmantotas tādos gadījumās, ja mums kaut kāda iemesla dēļ īslaicīgi tas paudoņu signāls nav pieejams, piemēram, tunelī. Tāpat kā cilvēkam mēla mutē ir nepieciešama, lai atrastu pareizo ceļu, un citos gadījumos arī, arī viediem autori nepieciešams sazināties ar apkārtējo pasauli. Ko viņš varētu vēlēties dzirdēt? Viņš varētu vēlēties dzirdēt, kur ir citi auto, kur ir citi objekti, kā viņi pārvietojas, kā viņi taisās pārvietoties tālāk. Ko viņš varētu pastāstīt šiem citiem? Es esmu šeit, es pārvietojos tajā virzienā, es braukšu tik ātri, es tagad apstāšos, es manis tie piebremzējiet, es tūlīt apstāšos. Kas ir tie citi? Tātad pirmkārt tie ir transporta līdzekļi, un tad tā ir vehicle to vehicle komunikācija. Otrkārt, tā ir arī viedā ceļa infrastruktūra. Vehicle to infrastructure komunikācija. Un, lai varētu šādā veidā sazināties, ir izdomāt arī kopīgu valodu. Vēl viens, nu, varētu teikt, Wi-Fi standarts. Tie, kas zina par valodām kaut ko vairāk, tie zina, ka ar to angļu valodu, ka jūs apgūstat Londonā, aizbraucot uz Ameriku, jūs pirms drusciņi spasmaida un pretēji. Arī šeit ir mazliet līdzīgi sanācis tā valoda, ko runā Eiropā, ko runā Amerikā un ko runā Japānā viedie auto, viņi drusciņi atšķirs. Ko ar to visu iesākt? Nu, līdzīgi kā cilvēkam. Ja mums ir informācija, ja mums ir dati, mums beigās ir jāpieņem lēmums. Šeit atkal. Informācijas apstrāde un lēmumu pieņemšana var būt vismaz tāda. Vai nu mēs visu darām uz vietas, visu kaut kādu informāciju savācām, datu savācām, pieņemam lēmumu, vai arī mēs ar šo informāciju dalāmies. Kāpēc mums būtu interesanti dalīties? Ja mēs braucam pa šosei, ja mēs esam šādi daudz viedi auto, iespējams, ka lietas, kuras mums ir kopīgas, kuras katram atsevišķi darīt, nav nepieciešams. Un šeit arī pavarēts iespējas mākoniskai skaitļošanai. Kā šo lēmumu izpildīt? Pieņemsim, ka lēmumu pieņemšanu mēs esam tikuši galā. Vai mazliet paplašinot? Vai jebkurš auto var palikt vietas? Jā, varētu arī teikt, ka tas, kurš ir pietiekoši jauns. Pirmkārt, sorry, es sapratu. Cik vietas atkarīgi lai viņš? Cik vietas? Nu, labi, pieņemsim, ka mēs varam uzlikt sensors kaut vai uz Benza pirmā auto. Nu, tur ir problēmas. Pirmkārt, ir lietas, kuras cilvēkam liekas pašsaprotams raustīt kaut kādu ātrumu, ko ties par laimi tas jau vairs nav obligāti, pat tiesības var dabūt, nemā ko to darīt. Nu, tā nav problēma. Divietas priežu. Bet doma ir tāda, jo auto ir modernāks, jo viņš vairāk ir elektrisks, vai viņš ir hibrīdi auto vai īsts elektro auto. Jo vieglāk viņam ir pateikt, tagad tu ātrumu uzņemsi, tagad tu bremzēsi. Un atslēga vārdi šeit ir drive by wire un brake by wire. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka nav vairs mums no seniem laikiem pierastā gāzes pedāļa trosīte, kas kaut kur rausta vai nu karburatoru vai kādu potenciometru, kas mums iešpricē, kas kaut ko stāsta. Bet mums jau ir tiešām elektronisks sensors. Un ja mēs viņu varam simulēt un stāstīt mašīnas datoram taisno, ļoti jauki. Ar bremzēšanu ir mazliet sliktāk vai savādāk, jo neskatoties uz to, ka ir kā tehnoloģijām viss ir ļoti labi, bet tomēr drošības apsvērumu pēc hidrauliskajai sistēmai tic vairāk. Un, teiksim, tā mazliet pastrienot uz priekšu tajā brīdī, kad dažas gadus atpakaļ vajadzēja izdarīt izvēli par tēmu, uz kādu auto varētu mēģināt kaut ko uzlikt, tad izrādījās, ka kaut ko ar elektronisku gāzes pedāli, ja drive by wire sameklēt, bija diezgan reāli pat 10-gadīgu auto kontekstā. Mazda 6, piemēram. Bet brake by wire, nu, diemžēl. Kā ir ar tām lietām pasaulē?
Šeit es paņēmu tikai dažus piemērus, jo Google izspļaus viņus krietni daudz, bet nu, tas, kas ir vairāk zināms un tas, kas ir mazāk zināms par darba challenge. Es domāju, ka tehnoloģija fani visdrīzāk būs dzirdējuši, respektīvi Amerikas militāristi izdomāja, ka viņiem tā kā darētu uzsaukt sacensības cilvēkiem, kas varētu uztaisīt kaut ko interesantu. Viņi pār izbrauca divreiz pa tūkstnes, vienreiz pa simulētu pilsētu. Tad kopš tā laika jau ir riņķī kopš pirmās sacensībām 10 gadi. Pirms 4 gadiem cilvēki no Parmas universitātes Itālijā devās uz vispasaules izstādi, nemaldos, Šanhajā, 15 000, turpat 16 000 km. Nu, izklausās iespaidīgi, bet teiksim tā, ja paskatās, ka tie cilvēki no vislab, ka viņi savas pirmās rakstas publikācijas par to, kā viņi pie tā viss sāk strādāt, publicējuši pagājušajā gadsimta 90. Gadu sākumā, tie 20 gadi, ko tā komanda tur ir ieguldījusi, kopš tēmas uzsākšanas. Izrādās, ka ar šo tematiku nodarbojas ne tikai pasaulē. Pirms 3 gadiem Nīderlandē notika sacensības Grand Cooperative Driving Challenge, jeb GCDC. Kur tā doma bija tieši tāda, kuras iepriekšējās laidā minēja, ka mums ir nevis katrs pats pa sevi, bet mēs esam visi kopā. Mēs katrs zinām savu atrašanās vietu, mēs katrs stāstām otram, kur mēs atrodamies, ko mēs darām, ko mēs darīsim pēc tam. Un šādā veidā mēs sadalām, teiksim, tu uzdevumu mazos uzdevumos, jo mums ir viss nodrošināta komunikācija. Mēs varam braukt kolonnā pa šoseju jau šādā kooperatīvā režīmā. Sacensībās piedalījās 10 komandas. Viena no tām bija no Latvijas, un laimīgas sagadīšanās pēc, varbūt arī tas nebija tik nejauši, arī man bija izdevība tur piedalīties, paskatīties tās lietas gan no iekšpuses, gan tam līdzīgi. Ja tā prezentācija kaut kur pēc tam būs pieejama, tad tur arī ir maz saitīt uz YouTube par tam lietām. Noklausoties šo informāciju, iespējams, kādam no jums varbūt rodas tāda sajūta, es ar kaut ko gribētu varbūt darīt. Vai arī varbūt jūs zināt kādu cilvēku, kuram bez šīs prezentācijas jau arī tur rokas vienmēr ir niezējuši un kurš tur savā garāžā šķūnītī kaut ko tur dara. Kas ir vajadzīgs, lai vispār tajā tematikā kaut ko darītu? Izrādās, ka diezgan dažādas lietas. Kā jūs teicu, mākslīgais intelekts, tas ir tur, kur ir lēmuma pieņemšana, bezvadu tīkli, tas ir tur, kur ir runāšanās, attēlu apstrāde, tātad, un interpretācija, autoinženieri, elektronika, programmatūras, izstrāde, testēšana. Sarakstu varētu tādu uzrakstīt. Līdz ar to jautājums, vai tur vispār kaut ko var darīt tikai universālais karējs, un vispārējie, kam tur sarakstā var būt viena rindiņa, var būt pusa rindiņa, vai šie cilvēki tur vispār neko nevar izdarīt. Nu, īsti tā nav. Tieksim, arī saistībā ar pieredzi no tām pašām GCDC sacensībām, tad būtiskāk tur gandrīz ir tā, ka ir vēlme darīt, un tehnoloģijas var iemācīties, un teiksim, universāls karējs visticamāk ir labi, ja viņš ir universāls, bet katrā ziņā nav vajadzīgs obligāti tā būt. Nu, tuvojamies beigām. Tas viss bija par pagātni, tagadni. Kā ir ar nākotni? Kāpēc mums vispār tos viedos audo vajag? Nu, izstāst, ka viņi varētu mums kaut kādas problēmas atrisināt. Ja mums cilvēks ir noguris, viņam ir iespēja, ka viņš tur nepamanīja, ka priekšējais nobremzēja, ka uztaisīs vilcienī. Nezinu, vēl kāds varbūt piebrauks, tikpat neuzmanīgs. Būs varbūt mazāk satiksmes negadījumi. Ja mums brauc vada mašīnu dators, iespējams, ka distance starp mašīnām iespējams ievērot mazāku. Līdz ar to uztaisu pašu ceļu seguma platības. Mēs varam dabūt virsū vairāk mašīnas, mēs varam ekonomēt uz to, ka mums nevajag daudz būvēt jaunus ceļus, platākus ceļus. Iespējams, ka mums būs vairāk brīva laika. Respektīvi, mums ir piekdienas vakars. Mēs varam aiziet atpūsties, paņemt vienu, divu saliņus, pēc tam aiziet pie mašīnas, nu, ved man mājās. Nu, tas tā. Patīkamā puse. Kā ir ar ierobežojumiem? Nu, pirmkārt, tehniski ierobežojumi. Es jau pieminēju, ka no svara ir ne tikai pats viedējs auto, bet arī infrastruktūra. Turklāt dažādi pieejotam jautājumam, reizēm infrastruktūrā tiek ielikts krietni vairāk nekā tajā katrā auto. Piemēram, tajās GCDC sacensībās tur cilvēki Nīderlandē aprīkoja
šosejas posmi nemaldos 15 km, viņiem tas projekts tur katrs staps un katras routers un viss pārējais vēl video kameras, kas visu uzrauga un pēc tās sacensības tiesā tur bija ļoti smuks skaitlis. Tālāk juridiskie jautājumi. Ja jūs braucat pa ceļu un jūs gadās tas, ko īsumā apdrošinājas, tā ir sauc par CSNG, jūs zināt, ka man tur būs slikta bonusa malas klāse, man tur varbūt būs kaut kādi soda punkti. Ko mēs ieliksim auto? Uzliksim viņam sliktu bonusa malas klāse? Nu, labi, viņš nebrauks vairāk. Tā, morālie ierobežojumi. Ir cilvēki, kas uzticas tehnoloģijām, ir cilvēki, kas tehnoloģijām uzticas tā piesardzīgi, un, teiksim, varētu būt cilvēki, kas teiks, nu, ziniet, es pats varbūt ar to auto braukšu, bet vai es gribētu, lai tur manu sievu un bērnus tāds auto vedis, tā īsti nezinu. Nu, last but not least, varbūt ir tādi tīri merkantili iemesli. Ir cilvēki, kam auto nav vienkārši līdzeklis, lai pārinot savu dibenu no punkta A uz punktu B, viņam patīk braukt. Un ja tiem cilvēkiem pateikst, nu, viss paldies, vairāk pats nebrauks, tikai ļausies tevi vest, nu, var gadīties, ka viņiem tas varētu pārāk patikt. Nu, un tādas mazliet jautras nots. Mans stāstījums arī ir beidzies. Paldies par uzmanību. Tiem, kas vēlas varbūt kādreiz kaut ko pajautāt, tur ir arī kontakti. Paldies!